Re, viss ēters ir te! Bet par panākumiem zinātnē, lai pasargātu cilvēku veselību, tostarp pandēmijas apstākļos Rīgas domas balvu gada rīdznieks saņēmis profesors bioloģijas doktors Jānis Kloviņš. Par to stāst Dānis Freidenfelds. Viņa vadībā tika nodrošināta Covid genoma analīze tādā līmenī, ka šajā jomā esam vieni no labākajiem pasaules līmenī. Profesors savā runā akcentēja, arī bez pandēmijas problēmu risināšanā nepieciešami zinātnieki un novēlēja pilsētai tos nākotnē iesaistīt arvien vairāk. Es vairāk uztveru šo balvu kā atzinību nevis sev, bet zinātnē. Patiesībā man visapkārt ir tikai jauni cilvēki. Un bez šo jauno cilvēku iesaistīšanās, bez šo jauno cilvēku deksmes un ar to, kā viņi bieži vien arī naktīs strādāja, lai panāktu šo pašu vīrusu sekvenēšanu vispārējo, nekas tāds mums Latvijā nebūtu, tāpēc vēlreiz balstīsim jaunos cilvēkus. Bet atzinības rakstu par pašaizliedzību un profesionālu darbu sabiedrības labā saņēma epidemiologs un blogeris Nikita Trojanskis. Mērs uzsvēra viņa lomu, skaidrojot COVID-19. No sākuma man nebija sajūtas, ka es varu kaut ko ietekmēt, un tā bija tieši cilvēku uzticēšanas man, tas, ka viņi varbūt ar zinamu risku, bet tomēr izvēlēs ieguldīt mani un iedod man iespēju. Uz nobeigumu pateikšu savu vismīļāko atziņu par komunikāciju. Ja? Tātad visam jābūt izskaidrotam tik vienkārši, cik iespējams, kā minēja Eva, bet nevienkāršākam. Ja? Uz dažiem sarežģītiem jautājumiem nav vienkāršu atbilžu. Paldies jums liels! Otru atzinības rakstu saņēma Hanzas perons vadītāja Ieva Irbina par kultūras dzīves uzturēšanu epidemioloģiski drošos apstākļos. Patiesībā tieši tas, ka mums teica, jūs neko nevarat darīt, mums liek rast ļoti daudz veidus, kā mēs varam darīt, kā iedvesmot cilvēkus, kā radīt jaunu vidi, kā radīt festivālu vienu mēnešu laikā. Šī bija 13. reize, kad tiek pasniegta atzinība gada rīdznieks. Pretendents balvai var pieteikt ik viens Rīgas iedzīvotājs. Dāvids Frenefelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.